Līdz šim slimības pabalsta saņemšanai bija nepieciešami vien daži soļi. Tagad vairāk kārt mēģinot iesniegt pieteikumu, portālā Latvija.lv parādās uzraksts notikusi sistēmas kļūda. Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūrā norāda, ka tiem, kura darba nespējas B lapu pusgadu laikā iesniedz atkārtoti, kādu laiku pakalpojums var nebūt pieejams. Tā ir tāda kompleksa problēma, kas sākās jau pirms Ziemassvētkiem, ko mēs risinājām kopā ar VRA, ar Nacionālo veselības dienestu. Starp svētkos mēs to atrisinājām, bet šobrīd ir vēl viena tehniska problēma, kas attiec tikai uz daļu cilvēku. Tātad viena daļa nevar iesniegt šo te iesniegumu, ko mēs arī risinām. Risināsim tik ātri, cik, protams, to varēsim atrisināt. Darba nespējas lapas iesniegšana notiek caur portālu Latvija.lv, kurā iestādes izmitina savus e-pakalpojumus. Tās uzturētājs Valsts reģionālās attīstības aģentūra Latvijas televīzijai uzsver, kas sniedz nepieciešamo atbalstu problēmu novēršanā. Skaidrojam, ka Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra 2023. Gada nogalē ir ieviesusi savu sniegtā pakalpojumu e-iesniegums VSAA pakalpojumiem jauno versiju, kuras darbība tiek aprobēta un stabilizēta. Tādējādi e-pakalpojumā atsevišķos izpildes soļos iespējami traucējumi. E-pakalpojuma lietotāji ir par to informēti. Visos VSAA pakalpojumu aprakstos ir izvietota atbilstoša informācija par rīcību gadījumos, kad iedzīvotāji saskars ar pakalpojumu darbības traucējumiem. VSA norāda, ka citi tās pakalpojumi joprojām pieejami elektroniski, bet līdz brīdim, kad kļūmes tiks novērstas, slimības pabalstu pieteikšanai cilvēki aicinātu sūtīt elektronisko pastu, brīvā formā norādot darba nespējas dienu skaitu un bankas konta numuru, vai arī iesniegumu nogādāt personīgi iestādē. Aģentūra uzsver, ka tiek darīts viss, lai tuvākajās dienās problēmas tiktu novērstas. Madara Līcītīgos Graudiņš, Latvijas televīzija.